Šī ir Latvijas universitāte. Šī ir mana pirmā augstskola. Un visiem tiem, kas apgalvo, ka augstākajai izglītībai nav nozīmes, jā, es piekrītu. Es arī neesmu strādājusi ne sekundi tajā nozarē, kuras apgūs šeit. Bet es šeit iemācījos mācīties. Es šeit iemācījos atšķirt graudus no pelavām. Un es šeit iemācījos izdarīt lietas īstajā laikā un pabeigt darbus līdz galam. Uz 14. Saeimu kandidē 1832 kandidāti, no kuriem 34 ir ar pamata, bet 432 tikai ar vidējo izglītību. Tajā skaitā 58 ir bezdarbnieki, kuri acīm redzot šādi meklēja savu nākamo darba vietu. Personāla atlasē, lai iegūtu kāroto amatu, ir jāaiziet vairāki posmi. CV un motivācijas vēstule ir tikai pats pamats. Pēc tam ir pirmās kārtas ekspres intervija, tad ir otrās kārtas padziļinātā intervija, pēc tam ir testi vai mājas darbi, tad ir lielā paneļa intervija un visbeidzot ir jāprezentē strateģiskais redzējums, plāns, kā tu redzi to, ko tu darīsi. Protams, diploms negarantē ne profesionalitāti, ne attieksmi, pat ne godaprātu. Bet man ir jautājums, kā var par izglītības reformu valstī lemt cilvēks, piemēram, ar 9 klašu izglītību? Apvienotais saraksts ir par to, ka personāla politikā ir jāvadās pēc meritokrātijas principa. Tas nozīmē, ka amatos tiek virzīti izglītotākie, pieredzējušākie un kompetentākie. Un tieši tāpēc izvēlies, ko vēlies.